Re, viss ēters ir te! Svinīgi apsolos, nežēlot savus spēkus un prātu labākas dzīves veidošanai manas dzimtās zemes un Latvijas tautas labā. Šie vārdi ir daļa no svinīgā solījuma, ko šodien dod vairāk nekā 500 Latvijas jauniešu stājoties jaunsardzes rindās. Viņa vidū arī 16-gadīgais Dmitro Ļaskoveckis, puisis no Ukrainas, kurš pagaidām redz patvērumu Latvijā, Ikšķilē. Svinīgajā pasākumā klāt bija arī mūsu kolēģis Ģirds Zvirbulis. Tāpat kā daudziet Latvijā, arī šeit Ikšķilē šokar cilvēki pulcējas uz gājienu. Tā ir reize, kad pieminam savus varoņus, kuri pirms jau nedaudz vairāk kā 100 gadiem brīvības cīņās cīnījās par Latvijas neatkarību. Mums tā ir vēsture un pagātne, bet Ukrainā tā joprojām ir tagadne. Tur arī šodien daudzi ģimenes tēvi, brāļi, arī mātes un māsas ar ieročiem rokā aizstāv savu zemi, tikmēr viņu tuvinieki meklē patvērumu citās valstīs. Arī šeit, Latvijā, šeit Ikšķilē, un arī šajā gājienā ir cilvēki no Ukrainas, piemēram, 16-gadīgais Dmitro jaunsardzes rindās. Puisis savu tēvu nav redzējis kopš kara sākuma, jo Dmitro tēvs ir Ukrainas Nacionālās gvardes karavīrs. Un arī pats Dmitro apzinās, ka iespējams pēc dažiem gadiem arī viņam ar ieroci rokās nāksies aizstāvēt savu zemi. Tādēļ arī šeit Latvijā pavadīto laiku viņš cenšas izmantot liederīgi un jaunsardzes rindās apgūt militāras prasmes un iemaņas. Un jau pavisam drīz Dmitro šokar nodos arī jaunsarga svinīgo solījumu. Pirms gājiena mums bija iespēja ar puisi nedaudz parunāt, un lūk, ko viņš par sevi pastāstīja. Latvijā ļoti gastīprīmnēja stranā. Latvija ir ļoti viesmīlīga zeme. Es to sapratu šovasar pa nedēļu, ko pavadīju nometnē. Zināju, ka man šeit labi uzņems, neatstās uz ielas, bet pieņems kā savējo. Nērna kā svojo. Za to vrīme, što es dzies, ja uvidīju, naskolko eto harašo. Šeit dzīvojot redzēju, cik tas ir labi, ka audzina bērnos patriotismu. Es šovakar došu svinīgo solījumu Latvijai, bet vēselē tomēr paliek Ukrainas. Es uztveru to kā veidu, kā var pateikties Latvijai par to, ko tā manā labā ir darījusi. Ja takim obrazam atbagadarīju i Latviju za to, što ona dļa miņā uža zdēlā. Jaunsardze mani gatavo par karavīru, un kad pēc pilngadības atgriezīšos Ukrainā, būšu daudz gatavāks cīnīties par savu zemi. Tēvu neesmu redzējis jau aptuveni 8 mēnešus. Cenšos sazvanīties, kad vien ir tāda iespēja, bet nevienmēr tas sanāk. Tādēļ no katras sarunas cenšos iegūt maksimumu, jo pieņem, ka tā var būt mūsu pēdējā saruna, un vairs mums neizdosies sazināties. Par Dmitro aizbildu Latvijā kļuvis Ikšķils jaunsardzes vienības instruktors Andris Juškāns, kurš ar puisi iepazinās tikai šovasar, vadot nometni Ukrainas karavīru bērniem. Viņš jau dzīvo tīri manā ģimenē no augusta vidus, no 20. Datumiem. Iejuties, manuprāt, ir diezgan veiksmīgi, ja, jo Dmitro ir komunikābls, viņam daudz draugi parādās šeit. Mani raisīja bažas par mācībām skolā, kā viņš varēs to apgūt, bet arī tur, pateicoties superīgiem pedagogiem, kas nāk palīdz un atbalsta, ja, izprotot situāciju, viss veiksmīgi ir sakārtojies. Svinīgi apsolos! Svinīgi apsolos! Nežēlot savus spēkus un prātu. Nežēlot savus spēkus un prātu. Labākas dzīves veidošanai. Labākas dzīves veidošanai. Manas dzimtās zemes. Manas dzimtās zemes. Un Latvijas tautas labā. Un Latvijas tautas labā. Apsolos. Apsolos. Pēc labākās sirdsapziņas. Pēc labākās sirdsapziņas. Veikt jaunsarga pienākumus. Veikt jaunsarga pienākumus. Kad mācības Latvijā būs beigušās, Dmitro plāno atgriezties Ukrainā. Taču nesraujama saites viņa tagad saistīs arī ar Latviju, kurai viņš nu pat ir devis svinīgo solījumu. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.